Re, viss ēters ir te! Muzejs attīstoties līdz laikam kļūst par kultūrvēstures centru, kas ne tikai rīko izstādes papildina krājumus un glabā vēstures liecības. Tas arī māca. Valmieras muzejs saņēmis akreditāciju uz 10 gadiem. Tas ir atspēriena punkts attīstībai vairāk Vidzemes televīzija. Valmieras muzejs ikdienā daudz strādā ar apmeklētājiem pasākumu, dažādu programmu un citu zāru vēstu aktivitāšu piedāvāšanā. Līdz ar to aizvadītajā gadā krietni pieaudzis arī muzeja apmeklētāju skaits līdz gandrīz 100 000. Mums nav skaistas lielas pils, kā ir citiem muzejiem. Tādu. Mums ir daudz mazu ēku, un tā ir tāda specifika, varbūt mēs nevaram iekšā satilpināt, un tad mēs ļoti aktīvi darbojamies. Gan izstādes, gan pasākumi, un acīm redzot, tas ir tas, kas arī piedod šo te apmeklētāju skaitu. Pozitīvie rādītāji apmeklētāju skaita augšanā bijis viens no aspektiem, kas 2015. Gada nogalē Valmieras muzejam palīdzēja iegūt akreditāciju uz 10, nevis 5 gadiem. Arī veiksmīgi izveidotā muzeja vide bija viens no akreditācijas priekšnoteikumiem, kas palīdzēja iegūt šo novērtējumu. Šādā procesā, protams, skatās ne tikai atpakaļ, bet arī uz priekšu uz tālākiem attīstības plāniem. Viena no tām prioritātēm, ko muzejs un pašvaldība sadarbībā plāno turpmāk attīstīt, ir tieši pils, Valmieras mūra pils kultūrvide, veidojot pils kultūrvides centru. Un nu jau cilvēkiem piedāvājot jau atkal savādāku stāstu par to, kā pils un Valmieras pilsēta tādā kopējā sinerģijā ir attīstījusies daudzu gadu garumā. Šī programma paredz arī nopietnu pils mūru konservāciju un restaurāciju. Tāpat arī pētniecības darbus un informācijas apkopošana par dažādiem pils celtniecības periodiem. Ir ar kultūras pieminekļu inspekcijas atbalstu jau 2 gadus arī ir veikti dažādi darbi. Mūra rietumu dienvidu sienas konservācijai ir veikta jau pils virszemes substanču 3D skenēšana, ja, kas arī ļoti ievērojami papildina šo te izpētes procesu. Šogad ir plānota arī arheoloģiski izrakumi, gan arī pils pazemes daļu skenēšana. Tātad izpētes un materiāla apkopošanas darbs jau ir sācies. Programmai veiksmīgi veidojoties uz priekšu, pils konservācija plānots pabeigt līdz 2018. Gadam. Kristers Blums, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.